Skolas ielas posms Madonā vairākas dienas bija nožogots satiksmei. Kā izrādās rekonstrukcijas darbu ietveros, rokot zibens novedēja kabeli, pie Madonas notpētniecības un mākslas muzeja atrastas nesprāgušas rokas mīnmetēja mīnas. Sākotnēji viens tika izsaukti sapieri un viņi neitralizēja aizvedu projām, tad nākamajā dienā turpinājām rakšanas darbus, uzgājām vēl vienu lādiņu, atkal izsaucām sapierus. Viņi atraka vaļā paņēma to vēl vienu lādiņu un tajā pašā momentā zem tā lādiņa atradās vēl viens lādiņš. Tā ka divu dienu laikā kvadrātu platībā mēs atradām trīs nesprāgušas lādiņas, arī vēl visādas citādas munīcijas atliekas, kas jau bija sadalījušās un kas nebija bīstamas, bet šie lādiņi nesprāguši, viņi ir bīstami. Darbi tika pārtraukti, iela nožogota satiksmei, atrastā munīcija nodota neitralizēšanai Nacionālo bruņoto spēku sapieriem. Turpinājumā, piesaistot privāto speciālistu ar metāla detektoru, tika pārmeklēta teritorija un saskaņā ar Nacionālo bruņoto spēku rekomendācijām piesardzības režīmā rakšanas darbi tika atsākti. Atradām cilvēkam metāla detektors, kas izsteigā un apmēram konstatēja vietu, kurā vietā varētu būt vēl kaut kas, un tad lēnā garā prātīgi rakām tālāk. Un, protams, šodien pie rakšanas darbiem atkal atradām divas nesprāgušas lādiņas. Perspektīvā vajadzētu šo teritoriju vispār apiet riņķi un apskatīties, ņemot vērā no cilvēku nostāstiem, ka šī vecā muzeja ēka, kas šobrīd tikai izstāžu zāle, tur ir bijis kara laikā munīcijas noliktava. Tur atrastos ļoti daudz kas, bet šobrīd esam izrakuši to tranšēju, pārbūtīs tranšēju, kur ir jāizbūvē zibens novedējs, un nekā vairāk tāda bīstama šobrīd nav, bet noteikti, ka pameklējot dziļāk un tālāk, pa malām atrastos vēl kaut kas. Pārbaudam, jo tik atrastis varāziet bīstam priekšmeti, viņi tiešām bija bīstami, un tie nebija vienīgie, jo tā informācija jau bija no pagājušās nedēļas iepriekšējām reizēm, kad tur bija atrasti trīs lādiņi pilni. Un šodien arī atrada divus 50 mm mīnmetējus, kas bija arī nešauti pilni. Īstenībā viņš ir maziņš, bet gan bīstams, lai nodarītu skādi arī ēkām cilvēkiem, protams. Un tā kā pārbaudot to vietu, mēs pārliecinamies, lai atkal kaut kas nepaliek. Taču, kā uzsver virssaržants, teritorijas pārmeklēšana ar detektoru neizslēdz iespējamību, ka joprojām zemes dzīles glabā nesprāgušu munīciju. Mēs nevaram dot 100% garantiju, jo nekad mēs nezinām, kas ir kaut kādi 2-3 metri zem zemes. Jo, teiksim, mums tā aparatūra nav tik spēcīga, lai mēs izskanētu viņu tik dziļi. Tas ir viens un otrs, tos nesprāgušo munīciju, tāpatās kā akmeņus zemes piež ārā. Viņš, teiksim, šogad nav redzams, viņš nākošgad paspiež viņu ātrāk ārā. Un pēc dažiem gadiem varbūt atkal ir uzpeld kaut kur tepatās krūmās kaut kāds. Un kamēr viņš ir zemē, ja tur viņam virsū nesita rāmuri un nekur ir ugunskur un kaut kādiem tur speciāliem līdzekļiem nemēģina, viņš nav tik, kā saka, tik traks, bet labāk, ja jūs ieraugiet, jums liekas, ka kaut kas aizdomīgs, kaut vai tā ir konzervuņģi, sauciet mūs. Kā zināms, Latvijas teritorija no pirmā un otrā pasaules kara joprojām ir blīvi piesārņota ar dažādiem sprādzienu bīstamiem priekšmetiem. Kā liecina statistika, izsaukumi uz to neitralizēšanu tiek saņemti katru dienu. Tādu rupju statistiku ņemot, mums ir trīs izsaukumi katru dienu. Protams, vasarās, pavasaros, vasarās, rudeņos ir biežāk, ir pa 5, 6, 7, pa 10 izsaukumu dienā. Tas ir uz visu Latviju, teiksim, ja pa visu Latviju ņemot, ir pa 16, pa 20 izsaukumu dienā. Arī dienā, kad nesprāgušās munīcijas neitralizēšanas speciālisti strādāja Madonā, izsaukums paralēli saņemts uz Viļāniem. Saņēmām izsaukumu šajien uz Madonu, tieši mēs ar grupas biedri bijām, dažas dienas atpakaļ, mēs jau uz zināmu vietu braucām, bet paralēli vēl pa ceļam saņēmām otru izsaukumu Viļānos pie skolas. Tad bija augstāka prioritāte, mēs aizbraucām uz turieni, tur bija aviācijas bumba. Rakšanas darbi bija. Un kur kausā izraka lielo aviācijas bumbu. Iegājām, izlūkojām un aizvedām iznīcināt. Jāpiebilst, ka atrodot sprādzienu bīstamu priekšmetu, to nedrīkst aiztikt vai pārvietot, nekavējoties ir jāziņo valsts policijai, savukārt vieta, iespēja robežās jānožogo un jāpieskata, līdz ierodas speciālisti. Būtiski, ka par sprādzienu bīstamu priekšmetu neitralizēšanu iedzīvotājiem nav jāmaksā. Sandra Zariņēlis, Cāzars, RTV.